Un pirms došanās uz Ņižņī Novgorodu šovakar panorāmas studijā Rīgas Dinamo padomas priekšsēdētājs Jūris Savickis. Labvakar, Savickungs. Labvakar. Kluba vadība ir uzdevusi Rīgas Dinamo šajās play-off spēlēs sasniegt visaugstākos mērķus. Tas ir citāts tātad Gagarinkovs. Nu tā ir. Mēs parasti dodam komandai divus mērķus sākumā tikt play-offā, izliekšanas spēlēs, un otrais mērķis, protams, vislielākais, vissvarīgākais Gagarinkovs. Kādu jūs vismaz finālā. Kad jūs paredzat šo cīņu ar Torpedo komandu un kā jūs viņu raksturot? Nu tā būs smaga cīņa. Man jāsaka, vispār es gribētu apsveikt skatītājus un visu mūsu fansa kolosālu mūsu komandas sniegumu tomēr šajā sezonā. Jūs man to nejautājat, bet es jums pateikšu, ka es esmu diezgan apmierināts ar to, kā mēs spēlējam. Un noslēguma daļa. Un principā mēs tomēr nospēlējam ļoti labi visu spēles. Nevienmēr rezultatīvi, bet komanda vienmēr spēlēja un darīja smagu darbu. Viegli komanda, kā jūs zināt, KHL nav. Nav svarīgi, kur tā komanda atrodas. Viss iet caur asiņiem, caur milzīgu gribas spēku, caur milzīgo cīņu, un komanda mums parādīja, ka viņi spējīgi to izdarīt. Priekšā play-off, bet, protams, daudz Dinamo fanu un līdzitēji jau raugās uz nākamo sezonu. Un tie jautājumi, kurus ļoti bieži uzdod arī kluba vadībai un treneriem, kas notiks nākamgad ar Redli, kas notiks ar Karsunu, vai komandā paliks Holts? Nu, viss, ko jūs nosaucāt, visu tos cilvēkus, mēs, protams, mēģināsim noturēt komandā. Kā mums tas izdosies, tas cits jautājums. Jau sākam ar viņiem runāt, bet nu, svarīgākās sarunas notiks, protams, pēc izslēgšanas spēlēm. Bet nu, tie jūs nosaucāt faktiski mūsu komandas balstus, tā kā mēs mēģināsim jūs paturēt. Bet ko nozīmē jūsu valodā mēģināsim paturēt? Tur ir liela daļa finanšu jautājums taču. Es gan izdomāju, ka tā ir svarīgākā. Jo visi tie puiši gribētu spēlēt arī Zināmā, bet nu, ja viņiem piedāvās daudz smagākas summas, tad jau mēs nedrīkstam viņiem likt šķēršļus, lai viņi pelna daudz vairāk, nekā mēs viņus spējīgi viņiem maksāt. Nesaucot varbūt konkrētas summas, bet cik liela, teiksim, var sasniegt šī starpība, līguma starpība? Nu, būtisks naudas. Tas var sasniegt būtisks naudas. Tā varbūt arī pat pusmiljons tādā apmērā. Tā starpība? Jā. Es domāju, ka varbūt pat vairāk. Pat vairāk. Nu, mūsu puiši tika vērtēt tā zināmā līmenī. Es domāju, tā summa būtu pārsimts tūkstoši. Tad jau mēs tos puišus mēģinātu kaut kā paturēt. Pierunāt un samaksāt, atrast tavus papildus naudas varbūt kaut kur. Bet nu kā būs, bet mēs esam nodefinējuši. Mēs ar viņam visiem esam runājuši un tā esam nodefinējuši, kad mēs būtu priecīgi un laimīgi viņi spēlēt arī nākošgad pie mums. Tiešām visi labi spēlē, bet ja piedāvājums būs tāds, kad viņi nevarēs attiekties, tad mēs šķēršļus nekādus neliksim. Sandis Ozoliņš nākamgad Dinamo sastāvā. Sandis Ozoliņš, tas būs jautājums vairāk viņam nekā mums. Mēs viņu ļoti mīlam un cienam mūsu zvaigzni, un tiešām viņš to komandu satura un piedod viņai kaut kādu tādu ļoti interesantu efektivitāti. Kā mans viens otrs teica, kad šo sezonu Sands ir nospēlējis tā, kad Sandim ir ipa, tad visiem vārtsargiem jābaidās. Gan savajam, gan pretiniekam. Viņa liktenis Dinamo arī ir finanšu jautājums lielā mērā? Vai? Es domāju, ka nē. Te vairāk tāds cilvēciskais jautājums. Un ar Sandi būs noteikti interesants sarunas, kā viņš pats to tālāk savu likteni mēģinās veidot. Par Dinamo leģionāriem, par Hossu? Un pārējiem, kas ar tiem var notikt? Hosu arī. Hosam, tur nav ko slēpties. Hosam piedāvāsim arī. Protams, kā viņš nospēlēs tās spēles, piedāvāsim viņam arī jaunu kontraktu. Lieta jau tāda, ka mēs faktiski, neskatoties uz to, kad varbūt šis leģionārs sastāvs nebija tik spēcīgs kā iepriekšējos gados, viss atkarīgs no tā, kā viņi nospēlēs izšķirošās spēles tagad. Ja viņi parādīs... Cēnijos, Vargs, Lundmarks, vēl nekas garantēts viņiem nav uz nākamu. Nekas garantēts viņiem nav, tas atkarēs, ko viņi tagad parādīs. Un tāda iespēja viņiem ir. Jo ar to iepriekšējo darbu mēs neesam tā nu, pilnīgi apmierināti. Tā kā viss viņu rokās. Par vārtsargu? Es domāju, ka Jučers izaudzis ļoti labu vārtsargu, bet pagaidām viņš nav tā īsti pirmais vārtsargs. Tas nozīmē, mums tā, ka būtu ar Holtu jāmēģina vienoties. Un atkal naudas jautājums? Daļai jā. Nu, tā ir izveidojies. Tur Krievijā maksā viņiem bargas naudas, un ar viņiem cīnīties diezgan pagrūti. Un ja cilvēkam uzreiz piedāva vairākas miljonus dolāru, nu, tad es gribētu paskatīties, uz kur tad tas, kurš teiks, nē, es tur neiešu, necīnīšos un nespēlēšu. Un tur tomēr ir tas hokeja līmenis kolosāls.
Tā kā katram jau gribas spēlēt ar vislabākajiem pasaules, Eiropas vai olimpiskiem čempioniem. Treneris Rauta Kalijo, kā esat apmierināts viņa sniegumu līdz šim un vai piedāvās arī nākamgad vadīt komandu? Nu, jāsaka tā, ka viņš to komandu pacels tādā sportiski morālā līmenī augstāk nekā visu cieņu Šupleram. Tā kā mēģināsim arī viņu noturēt. Un, bet, viņš varētu palikt. Nāc. Viņš varētu palikt, bet tur runāsim arī nopietnas lietas un izteiksim viņam tās pretenzijas, kas mums sakraujušās. Dažas pretenzijas miniet, kur varbūt, jo arī hokeja fāni cevišķi sākuma posmā šatāt pakritizēja viņa darbības stilu, kas ir, jums noteikti arī savs blociņš, kur jūs esat piezīmes pierakstījuši par viņu, kas ir tās, kas jums nav varbūt licies. Saprotiet, vācieši saka, der Teufel steckt in Detail. Detaļās viss notiek, un tās detaļas jau izdara to, kad mēs vai nu zaudējam, vai vinnējam. Nu, piemēram, vispirktākais piemērs bija, kad mēs Davosā tikām ielikt cīnīties par Spengler kausu, mēs tikām līdz finālam, un mēs bijām objektīvi labākie. Un es domāju, taktisku kļūdu dēļ mēs zaudējām finālā, un tas bija, nu, gan izvai nepiedodami. Un tas tikai attaisnots ar to, ka mums tomēr jāpaeksperimentē, jāgatavojas, mums ir galvenais regulārās KHL spēles, kuru viedokli mēs pilnībā nepiekrīt. Bija jāvēja fināls. Lēmums bija ielikt vārtos jauno Jučeru. Pirmkārt jau. Tur bija vairākas tādas. Iemetienā, kad mēs spēlējam 5 pret 3, bija jāliek spēlētājs, kurš procentuāli visvairāk vienai iemetienas, kas nenotika. Un tur vēl tās dažas. Tās lietas, kuras jūs viņam teiksim. Mēs noteikti teiksim, un vēl daudz cits tāds sīks, bet kuras izšķir spēli. Dažreiz, piemēram, vai mums sevišķi nepatīk, nu, jūs teiksiet, jūs pat daudz profesionālu runā, mums nepatīk, kā mēs spēlējam vairākumā, 5 pret 4. Kad mēs spēlējam 5 pret 4, mēs jūtam, ka mēs tur treneri varam šo to ieteikt, bet viņš atskaitās, jeb nu spēlētāji nespēj izpildīt to, ko tās kombinācijas, ko viņš ir izstrādājis, jeb tās kombinācijas līdz galam nav izstrādāts. Visā tādi jautājumi, bet tas ir ļoti detalizēti, jo nu kaut kā mēs esam padomē tagad tā sapratuši, ka mēs faktiski iedziļināmies. Ļoti būtiskos jautājumus. Netraucējam trenerim izlemt visus jautājumus, bet tajā pašā laikā redzam, kad mēs to būtu darījuši citādāk. Pie tam neesmu es viens, bet nu, mēs vairāk cilvēku spriežam, kas hokeju skatās jau gadu desmitiem. Un kad sakrājas tad so blociņu ar kritiskajām piezīmēm izvēlka tārā. Viss ir piezīmēts un visu to mēs, par to mēs diskutēsim. Vēl par budžetu, gan sporta budžetu Latvijā, gan tieši Dinamo budžetu nākamajam gadam. Pēdējās nedēļās ir bijušas un mēnešos daudz diskusijas, kā Latvijā tiek dalīt naudu sportam. Teiksim, kādēļ tik daudz naudas salīdzinoši aiziet privātajiem basketbola klubiem. Cik daudz no valsts jūs vēlētos saņemt vai kā jūs redzat šo proporciju sadalījumu? Man jau gribētos, lai principā valsts pārņem, ko man drīz zināmi. Jo tas jau nav biznesa, kā jūs saprotiet. Tas es būtu gatavs atdot? Es būtu gatavs mūsu valstī to nu, atdot. Tas jāpadoma pa detaļām, bet būtībā tas būtu jāuztur. Pārdot? nu, kaut kā pārdot, kaut kā vienoties. Teiksim tā, kaut kā vienoties. Jo mēs faktiski mēs esam 80-75% esam valsts izlases. Un līdz šim brīdim tāds valsts atbalsts nav bijis. Es saprotu, tagad mēs esam visiem parādā, konsolidācijas, visu to saprot. Bet lēnā garā būtu jāiet uz to, ka valsts palīdz tādai komandai kā Rīgas Dinamo. Ir ceļš, mēs esam izveidojuši tagad ļoti smagu piramīdu. Sākot ar bērniem U10, U12, U14, divas junior komandas, kas spēlē MHL-ā vai ne? Mm-hmm. Un tā tālāk. Tad Rīgas Dinamo ir šausmīgi vilkni. Un tad, kad valsts nepalīdz, tā man liekas, nu nav laba sajūta.